Un tā teikt, ja tev ir 10 gadi un tu uzsāc to visu. Mm. Un tu katru dienu skaties uz sevi spogulī un viss, ko tu dari, viss ar tevi nav tā. Tev visu laiku labo, tev visu laiku ir... Man tā... vienmēr licējas, ka, teiksim, tā skatuvē tev gatavo ķermeni, bet tev neviens nemāca, kā tik galā pirmkārt ar domām. Jā, psiholoģiski, jā. Un jau tas, ka tu pavadi tur dienā 4-5 stundas visai skatoties un... Saproti, ka kaut kas ar tevi nav tā, un tev ir kaut kas jāmaina. Mm-hmm. Un tā kā, kad tu, un tieši, kad jāmaina. Nu, kad mm-hmm. tavā galvā, kad nav tā, ka, nu, kā tu esmu, es sev pieņem un ir labi. Nekad nav labi, nekad visai, ka ir jābūt. Un te, nu, 10 gadu vecumu šitā katru dienu. Nu, tas deviņi. Ir deviņi, jā. Nu, vai es tur noteikti būtu vajadzīgi kaut kādu palīdzību, sevišķi kaut kādos tīņu vecumos. Mm-hmm. Kad ķermenis mainās. Kad mainās, un es, jā. Un tad jā. Nu, tikai jāmocās, nu. Kā jā? Tikai jāmocās. Nu, labi, bet kas tev ir viegli? Sāksim ar to, kas ir viegli. Kas man ir viegli? Nu, tev ir kaut? Nu. Nu, nē. Nu, tev kreisā kāja ļoti labi ceļās. Vairāk jau neceļās. Nu, ceļās. Nu, ne tā, kā es gribētu. Nu, uz aizmuguru arī ceļās. Nu, visur ceļās. Nu, nē, arabesks. Nē, nē, šitas nē. Te. Nē. Nē, nu, arabesks ir maita, jā. Nē, nu, kas pat nezinu. Rokas man ir smuks, nu, dēlns man ir smuks, bet ne dejojot. Nē, dejojot. Tev ļoti dzīva, viņa ir ārprātīgi dzīva. Un Kevins dēlis visu laiku. Ir skatuves kultūra. Jā, man Kevins visu laiku tur ņemās ar to, un es cenšos. Man labā ir lāpstiņa. Tev labā lāpstiņa. Es man tā bija pirmā kļūda, ko Sarmīte teica, ka viņa mūs vēl nebija paņēmusi. Viņa skatījās kaut kādu tur skatuves mēģi. Viņa teica, vēl sako labai dāmai. Oh, yes, mm-hmm. Ai, visgrūtākais, nu vispār roka, tas ir tikai tad pēdējais galvs, līdz kam var aiziet informāciju. Nu, man ir tā trauma par pleciem, tas man vispār ir. Man par ikriem? Jānolaiž un jānolaiž. Es, ar to es visu mūžu cīnos. Uh-huh. Drausmīgi. Vai nepārstiep kaklu? Nepārstiep. Ievelc vēderu. Izslēdz ceļus. Izstiep ceļus. Samīkstini ceļus. Nesiet potīt. Izgriez ceļus. Izstiep padju. Nekosīt. O, nekosīt. Nekosīt. Nu jā, ir lietas, par ko, nu, kas man pilnīgi noteikti nepietrūkst. Piemēram? Tas, ka tu esi zālē, skaties katru dienu uz sevi un, nu, lai es atmierinātu ar sevi, ka mēs zinām perfektu, nu, līdz perfektumam mūsu profesijā neviens nav ticis un tā, ka, un, ka tu visu laiku redzi tās kļūdas un sevi tā kā, nu. Nu, bez kaut ko labu tu arī redzi? Nu, ratu reizi, nu, kā kura diena, bet lielāko tiesi. Nē, nu jā, kā kura diena labāk. Bet, nu, tas man noteikti nepietrūks. Es zinu, kas tev nepietrūks. Plants šūt. Jo, jā, nē, tas man arī nepietrūks. Un man pietrūks, kad jauna baleta taisa un tas process, tas man ļoti, ļoti pietrūks. Tas jā. Un, protams, jā, visi tā skatuves posms, nu, kad ir tās divas nedēļas, ja tu tur dzīvo. Nu, ar ko tu esi apmierināta? Ar acīm. Nu, dažreiz centrs jā ir. Tev ļoti labi griešana. Nu, šī ir mana lokanākā vieta. Ķermeni. Es ar šo lepojos. Ja es ar kaut ko lepojos, tad ar šito elku. Tieši ar to nevis ar šo. Nē, nē, ar abiem. Redzi, viņš ir tāds. Ču. Ču. Plāj.
Bet man liekas, ka ļoti svarīgi nepārstāt kustēties. Protams, jā. Tāpēc, ka tad var būt diezgan traki. Grūti. Nu kā grūti jau iedomāties par tiem 70, 80, jo jau tuvākie 10 jau ir. Liela. Mana... Nu, kura ķermeņa daļa tev patīk sevi? Ā, tu teici dēlnis, ja? Viss? Jā, bet tas tikai tā dzīvē, ja? Nē, nu... Es neuzdīju jūt. Nu, nē, nu nav nekas, ko es varētu pateikt, par ko es esmu sajūsmā. Man liekas, ka es sevi varu redzēt, kad ir tie kopējie tālie ieraksti. Tas tā kā Nagojā uz skatuves ir tāds te skustās. Tas to var skaitīt. Ievelc ribas, papēdus uz priekšu. Nepārstiep kāpumu. Dēlnes. Alpoņas. Ievelc ribas, papēdus uz priekšu. Nepārstiep kāpumu. Dēlnes. Alpoņas. Es pat neesmu satikusi dejotāju, kurš būtu sabalansēts normāli. Nu tā kā vai nu tad ir viena galēja, vai nu otra galēja, vai tev liekas, nu, ka nē, ka tas nav labi, tas nav labi, un tu katru dienu tā kā... Jā, vai nu viņi ir... Vai nu tev liekas, ka tu esi vienkārši... Hello. Wow. Visiem ceļus. Jā, piekrītu. Alpoņas. Nu, kāpēc mums ir tā? Nu, nezinu. Būtu štik... Es reizēm, es domāju, nu, būtu tik daudz vieglāk, ne? Acis. Vieglāk būtu. Ikri uz priekšu. Bet nebūtu tāda progresa, es domāju. Kas ir pleci uz laikušu sošu? Kas ar mani notiek? Šleci zemē. Pārstiepies gūžās. Ievelc ribas. Ikri uz priekšu. Papēdus uz priekšu. Nepārstiep kāpumu. Dēlnes. Alpoņas. Ribas. Divi pleci. Kājies sevis. Labais plecis iekšu. Ķermenis priekšā. Acis. Rokas priekšā. Pārāk augstpas, ne pārāk zaudzpasē. Izslēdz ceļus. Samīkstini ceļus. Izgriez ceļus. Nekosī. Izstiep padjo. Visi pārdu uz krīnas. Продолжение следует...
Nu,